Sveicināti! Šodien es jums parādīšu to, kā saglabāt savu spēli exe formātā tā, lai varētu respektīvi viņu varētu tā kā citi dabūt un tad viņu uzinstalēt un ja visi iet, protams, īsti tāda saglabāšana daudz sarežģītāk, tur vajadzēs atsevišķas, pat, labi, nevajadzēs varbūt atsevišķas programmas, bet lai to instalēšanas logu uztaisītu, tad noteikti vajadzēs kaut kādas iemaņas, bet spiežam uz save as, jo save iebūs, tad, īpaši labi nesanāks. Hei, galīgi Xbox video. Tā, un tagad viss, tas ir elementāri. Vienkārši beigās mums ir jāpieliek punkts un exe. Tagad mēs viņu saglabājam. Un atveram vaļā. Tagad nekur. Redzat, mums rādās Rainbow šurādā te. Uzspiežam, es nezinu, properties, es nezinu, kā man viņš saglabāts, un rekord rādās Tapus File Application Exe. Tas ir izdarīts, mēs esam saglabājuši savu spēli Exe formātā. Un, ja es varētu, protams, šo failu pievienot šeit, bet tā kā es to nevaru, es droši vien viņu ielikšu kaut kur, es nezinu, kurus viņu ielikšu kaut kur. Bet, kadrā ziņā, tad, kad jūs viņu varēsiet lai pielādēt, lai gan viņa nav īsti pabeigta, tad noteikti es pabrīdināšu un ielikšu video par to, kur viņa dabūt. Paldies par skatīšanos un gaidiet mūsu nākošos videoklipus.